Apostoļu darbu grāmata, 4. nodaļa. Pavēlējuši viņiem, tas ir Pēterim un Jānim, iziet no sinedrija, tie spried savā starpā, ko lai mēs ar šiem cilvēkiem darām. Caur viņiem taču notikusi zīme, skaidri redzama visiem Jeruzalemes iedzīvotājiem. Noliekt mēs to nevaram, bet lai starp cilvēkiem tas neizpaužas vēl vairāk, piedraudēsim viņiem šajā vārdā ne ar vienu cilvēku vairs nerunāt. Viņi pieaicinājuši tos, viņiem stingri aizliedz Jēzus vārdā runāt un mācīt. Bet Pēters un Jānis tiem atbildēja, spriediet paši. Vai Dievu priekšā ir taisnīgi jūs vairāk klausīt nekā Dievu? Mēs nevaram nerunāt par to, ko paši esam redzējuši un dzirdējuši. Āmen. Reformācijas diena atkal ir pienākusi. Nu jau vairāk kā 500 gadus mēs viņu pieminam. Un vienā vai citā veidā pieminot arī atzīmējumu. Šķiet tādā ikdiena Luterāņu baznīcā, reformētās baznīcas, tā sauktās draudžu locekļiem. Jo, nu, kā mēs esam dzirdējuši, ir sacīts, ka baznīca ir vienmēr reformējama, un tas ir darāms ik dienas, lai nepazaudētu tās svētumu, tās sūtību, tās vērtību, vietu šīs pasaules vidū. Tieši tāpat arī cilvēks pats ik dienas ir reformējams, atjaunojams garā. Un tā šķiet ir tāda garīga pašsaprotama lieta. Taču bieži vien tikai šķiet, jo mūsu dienu ātrums un arī labklājības blaknes, tas zināmā mērā ir pārņēmušas varu pār mums pašiem. Diezgan asis ir diezgan skaudri, kādreiz ticīgie ļaudis sajūt šādas nianses pašā baznīcā. Tad tas dara cilvēkus uzmanīgus, viņi sāk reaģēt, citu sāk apsaukt, un kaut kādā mērā tas līdz, jo, nu, kāda tuvojošās nelaime ar pašu baznīcu, kas varētu notikt, kur Dieva vārds var tikt izmantots veikalam, vai kā pieklusināts un slēpts, tad šāda nelaime tiek vismaz uz kādu brīdi atlikta. Līdz nākamajai reizei. Tas ir tāds dzīves process, nepārtraukti. Un droši vien, ka tādu baznīcas dzīvību tas lielā mērā arī nosaka. Vai mēs pamanām tos mirkļus, kad esam atkāpušies, esam kļuvuši neasi, kad tas zobens, kuram vajadzētu griezt appus griezīgi, īsti vairs negriež nevienā, ne citā virzienā. Vai tos brīžus pamanot, mēs arī rēģējam atbilstoši, attiecīgi. Šis no lielais uzdevums līdz ar 500 gadus seno reformāciju ir uzlikts pašai baznīcai, pašiem ticīgiem ļaudīm. Un tieši tāpat kā lielākā nasta, taču acīm redzami, katram Luter ticīgajiem ir tieši tas brīnišķīgais, lieliskais, vissvētākais, no kā mēs nekad neesam gatavi atteikties, pats Dieva vārds. Kādā brīdī tas nevilšas kļūst par nastu, jo, nu, kurš Dieva vārdu dzirdējis,
Izrādās, ka viņam pašam jāuzņemās atbildība par to, ko dzirdējis. Un droši vien, ka šai ziņā varbūt drošāk jūtas cilvēks, kurš arī visā nopietnībā apliecina dzirdēto Dievu vārdu. Ar dzirdētā apliecību ticībai ir iespējams augt. Ticībai ir iespēja pieņemties spēkā. Tā ir iespēja garantēt rītdienu, ka ja šodien tā, tad rītu vēl neatkrītam. Mēs atkal varam atgriezties atpakaļ pie tā paša Dieva vārda un meklēt, kur mēs nomaldījāmies. Kas bija mūsu klupšanas akmens? Laicīgi, miesīgi, varbūt arī lielā mērā garīgi. Kad sākām Dieva vārdu pakārtot cilvēciskām iegribām. Kad sākām Dievu pašu pakārtot savām bailēm, saviem izbīļiem par to, kas pasaulē notiek. Un tad kādā brīdī arī grūtos pārbaudījumu laikos varam redzēt, ka Dievs neir tālu no mums, no katra, jo viņš jau iepriekš ir pasacījis, ka būs kārdināšanas, būs maldi, būs atkrišana, būs nepastāvība ticībā, būs skarbi laiki. No jums, mīļie bērni, atprasīs to, ka piedarat Dievam. Un atprasīs šī pasaule visā tās skarbumā, viltībā, visā vēlna nelietībā. Kaut kad tas pienāks. Taču jautājums vienmēr ir par to, vai atkal notiekot kaut kam pret Dievu un pret Dievu vārdu, tie, kurus viņš ir aicinājis savā ganāmpulkā, spēja norieģēt. Līdzīgi kā pestītājs saka par labā gana balsi, kas to dzird, lai atsaucas. Vai tieši tāpat mēs spējam saprast, ka nu pat labā gana balss sāk piekust. Tā sāk runāt mums nesaprotami. Ja mums jāglābis, ja mums jāmeklē aizsardzība, un tad ir jautājums par to, kas tad īsti notiek ar mums pašiem. Vai jau šī pasaule noņēmus virs roku? Tā jau ir, kā saku, viltus pilna, nelietīga. Tā vienmēr ir gatava pazemot Dievu, ja pašam Dievam netiek klāt. Tad viņu vārdu pulgot un kropļot. Reizē tad arī aizsniegties līdz pašam cilvēkam, kas vienmēr vēlnam ir vieglāk. Kaut kur paslēpus no Dieva pievilt pašu cilvēku. Bet šoreiz mēs esam laikā, kad netik daudz ar mūsu pašu vēlmi līdzināties Dievam mēs tiekam kārdināti. Tā nu pieder citiem, tiem tur, kas šīs pasaules rītdienas karti zīmē. Bet mēs tiekam kārdināti ar bailēm, ar grēvalību, ar pieredumu dzīvot apjukumā. Un tas jau nav mazāk bīstami. Tas ir tieši tāpat, ka arī mums šajā laikā vienkārši var sasaistīt, iepakot un aizvest tur, kur mēs nemaz negribam šobrīd. Tāpēc, raugoties apkārt, mums vienmēr jāredz reformācijas jēgu. Un to var redzēt, vērojot šo pasauli mums pašu tajā, arī mūsu baznīca un mūsu ticības, dažādos līkločus, vai kaut kas tajā visā nav jau sasniedzis to kvalitāti ar mīnus zīmi, par kuru var sacīt deformēts. Un tad mums jāzina,
ka mūs atkal atpakaļ uz ceļa un atkal mūsu pašvērtību var atjaunot tikai vienīgi Dieva vārds. Tas ir tāds vārds, kur visaugstākās to bija iespējamās tiesas priekšā. Pēters ar Jāni apliecina sacīdami, mēs nevaram atsacīties no tā. Arī jūsu priekšā nevaram. Arī viss smagāko pārbaudījumu un tiesas priekšā, apsūdzību, nāves draudu priekšā, mēs nevarētu atsacīties. Mēs neatkāptos. Mēs paliktu tikai vienīgi pie dzīvā vārda, pie Kristus. Uz viņu liktu savu cerību. Uz viņu vienmēr liktu savu lozi, savu izvēli. Un nekad mēs viņu nemēģinātu mainīt pret kaut ko citu, lai atkāptos un pēc tam iespējami atkal atgrieztos atpakaļ. Kad raugāmies uz pārbaudījumiem, kuri nolikti no paša Dieva, kurus varam lasīt Atklāsmes grāmatā, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tie, kuri netiks šo pārbaudījumu satricināti, kuru ticība šo pārbaudījumu dēļ netiks samazināta, vai pārvērsta, vai novērsta, ka tie pastāvēs. Pastāvīgie līdz galam. Tie saņems dzīvības laimeni. Taču šī brīdī droši vien, ka visvairāk ir jāsaprot, kur tad iesākas šī pastāvēšana līdz galam. Nu, taču ar to brīdi, kad esam piedzīvojuši, kad esam dzirdējuši, kad esam redzējuši. Un kad pirmo reizi savā dzīvē varam sacīt, te vairs nav atkāpšanās. Pie tās arī jāpaliek. Un te neko neiespēja, nekas šajā pasaulē. Ne kārdinājums, ne grēks, ne draudi, ne slimības. Nekādas finansiālas krīzes un nepatikšanas. Nekas, pat nāves draudi un pati nāve. Neiespēja novērst no Kristus. To var saukt par reformāciju. Nedaudz zinot pašas reformācijas notikumus, mēs ļoti labi zinām ticības tēva Mārtiņa Lutera piedzīvojumus. Ja pat nāves draudos. Šeit es stāvu, un citādi es nevaru. Tāpēc, ka tas, ko esmu dzirdējis, tas, ko esmu saņēmis, tas nav izmaināms ne pret ko, ne pret kāda mirkļa labumu, ne pret manas dzīves pagarinājumu, ne pret ko, ko solīt šī pasaule. Tādēļ, Kristus draudzēja pastāvēt apliecībā. Tas ir viņas aicinājums un uzdevums no paša sākuma, ka tā dzīvē. Tādus pestītājus darināja savus mācekļus. Tādus, kas ieslīdz galam un atpakaļ neskatīsies. Tādus, kas nepieķersies vairs tiem saviem tīkliem, lai mainītu tos pret Dieva vārdu. Un tikai tāpēc ir baznīca. To kungs sagaidītu arī šodien. Lai viņa žēlastība pār visam. Lai viņa rūpes un gādība par mums. Visiem veselību, izturību, ticības briedumu, pastāvību ticībā un nemaldīgu drošu pārliecību. Dievs vēl joprojām ir par mums. Viņam vienam gods un slāva no mūžības mūžību. Svētīgus reformācijas svētkus.